Čau! Es esmu Monami Frost un šodien es runāšu latviski. Tik daudz no jums man ir prasījuši, lai es parunāju latviski vai krieviski, tāpēc es tikko vēl uztaisīju video krievu valodā, jūs viņu varat pačakot šeit. Tā nu ir sanāca, ka te nu es esmu un es runāju latviski. Un diezgan interesanti vispār, tik ļoti jocīgi ir būt kameras priekšā un runāt latviski. Būs arī ļoti jocīgi pēc tam skatīties pašai video un dzirdēt, kā es runāju latviski iekš video. Te nu es esmu, tā kā daudz no jums ir gribējuši dzirdēt, kā es runāju latviski. Un ar ko es varētu sākt? Es laikam sākšu ar to pašu, ko es runāju savā krievu video, ka es esmu latviete, es esmu no Latvijas, no Rīgas, dzimusi Rīgā, uzaugusi Āgenskalnā. Tehniski visu savu dzīvi esmu pavadījis Āgenskalnā. Pirms 5 gadiem es pārvācos uz Angliju. Ikdienā es runāju latviski ar savu vīru. Viņš arī ir no Āgenskalna, lai gan mēs satikāmies tikai Anglijā. Bet tā nu ir sanācis, ka mēs praktiski dzīvojam 5 minūšu attālumā, 5 minūšu gājienā viens no otra Āgenskalnā vairākus gadus, bet kaut kā nesanāca, liktenis nelēma mums satikties. Viss notiek pareizajā laikā. Uz Latviju man pārāk bieži nesanāk aizbraukt. Varbūt sanāk vienreiz gadā, kādreiz uz kaut kādām pāris dienām vai nedēļu. Pārsvarā tikai, lai satiktu ģimeni, radiniekus un tādā garā. Nu jā, te nu es runāju latviski. Un tik daudz arī ļoti bieži prasa man, kā ir, kad es aizbraucu uz Latviju, kā cilvēki attiecās pret mani un tā tālāk. Es tikko vēl nesen, man liekas, devu interviju Delfiem, kur es stāstīju par to, kā es skatos un kā citi uz manīm skatās un kā es attiecos pret attieksmi no citiem Latvijā. Es ielikšu linkus lejā zem video un jūs varat pačakot tās intervijas, ja jūs gribat uzzināt kaut ko, kā cilvēki izturās, kad viņi ierauga mani tetovēt mammu ar mazu meitiņu. Visādi ir, bet nav nemaz tik traki. Ir ok. Visur taču tā notiek. Galvenais ir vienkārši izglītot sevi un zināt vienkārši, kas notiek pasaulē un nebūt pārāk aprobežotam. Nav ne jausmas nemaz, ko es varētu pastāstīt latviski. Ir diezgan cool, ka esmu no Latvijas, ka es novērtēju vispār jebko, visu, ko man dzīve dod, jo ir bijis tik grūti dzīvē. Lietas, kas man pietrūks no Latvijas, varētu būt iet sēņot. Nenormāli patika sēņot, iet ar omīti bērnībā. Vienreiz, kad mēs aizbraucām ar vīru uz Latviju, mēs aizgājām sēņot, nenormāli patīk. Nesen tieši vēl atcerējos par to, cik amazing ir tā smarža pēc lietus, pēc negaisa vasarā, laukos. Tas ir vienkārši neaprakstām. Šeit tāda negaisi nav un nav tāds laiks. Protams, man pietrūkst arī mana ģimene, kas ir paliks Latvijā un pāris mani draugi. Kaut kam jānotiek ar dzīvē un kaut kā jābīdās uz priekšu. Tā nu ir sanāca, ka esmu te. Ceru, ka jūs tur esat priecīgi, ka es tomēr parunāju latviski. Kas zina, varbūt taisīšu vēl kādu video. Viss atkarīgs no tā, vai vispār ir daudz cilvēku, kas zina mani Latvijā un kas tiešām grib redzēt video. Ja jūs kāds gribat kaut ko no manis dzirdēt, varbūt jūs gribat, lai es kaut ko pastāstu vai kaut ko, jūs varat ierakstīt to visu komentāros. Let me know, ja jūs tiešām gribat, lai es vēl kādu video uztaisu latviski. Tā kā, jep. Paldies, ka skatījāties! Liels prieks man būt šeit un parunāties ar jums. Un, ja jums patīk šis video, spiežat like, pierakstieties, parakstieties. Nav jausmas, kā tas saucas latviski, bet subscribe. Un tad jau es redzēšu jūs redzēsiet mani nākamajos video. Un varbūt viens no viņiem būs vēl latviski. Nevar zināt. Atā!